Re, viss ēters ir te! Un nu par citām šodienas aktualitātēm valdībai un Saeimai, nākamajā budžetā valsts iekšējai drošībai būtu jāpiešķir īpaša prioritāte. Tāpēc militārās padomes kārtējās sēdes lielvārdas bāzē žurnālistiem sacīja valsts prezidents Egils Levits. Pēc prezidenta paustā aizvadīto gadu laikā valdība ir sākusi piešķirt iekšlietu ministrijai un valsts drošības iestādēm lielākus līdzekļus, taču tas joprojām ir par maz, tā pauda prezidents. Bezspēcīgas valsts policijas, robežsardzes, ugunsdzēsējiem un glābējiem Latvijas iekšējā drošība nav garantēta. Tādēļ aicinu mūsu valdību un Saeimu nākamajā budžetā valsts drošībai, to starp ir sevišķi valsts iekšējai drošībai, piešķirt īpašu prioritāti. Militārās padomes sēdē Levits kopā ar Nacionālo bruņoto spēku komandīri, aizsardzības ministrijas un armijas vadību pārrunāja Latvijas drošības un aizsardzības aktuālos jautājumus, to skaita Krievijas agresijas draudus Ukrainai.